Sveiki, draugi! Nācu garām stabilākam tādam internetam un nolēmu pateikt dažas lietas, par ko pati domāju vairāk, un arī tīri tādas organizatoriskas un praktiskas. Tās dzejiskās lietas tad tagad sākumā, lai arī jums to tiek siltā vēju dievietes Artemīdas glāslainā rokā sajūtas eikaliptu dziedinošais spēks. Vienreiz es no šīs vietas esmu taisījis tiešraidu savai privātai grupai online retrīts Grieķijā. Es varu tur ļoti labi materiāli un varbūt es viņu izlikšu atsevišķā tādā pieejā vēlreiz. Nu, tur tiešām labi. Var cikot, un es stāstīju par to, kā vienas citas lielas šamane burtiski tur, droši var teikt, Linas Endrjūsas vienā no grāmatām, tādā amerikāņu autora, ļoti slavena, angliski runājošajā pasaulē, viņa latviski nevienu nav tulkot, bet tie, kas ir mans loks, viņa zina, un pat, kad es Amerikā iepazīmu viņas mācības, man pat bija cilvēki, kas lūdzu atved lūdzu kādu grāmatu no turienes vai Amazonē. Var cikot, vienā no viņas grāmatām par viņas šamaniskiem ceļojumiem, kur viņa mācīja Amerikas pirmiedzīvotājs stāstu par eikaliptu. Viņa nosēdās zem eikaliptu koku un iegāja tādā saucamajā visi dreaming apzinātā sapņošanas stāvoklī un, kā saka, sakomunicēja ar bija vadā ļoti tāda īpaša vieta. Kad es šitā nosēžos un par šitādām lietām runāju, tad es vien pie eikaliptu kokiem es vienmēr atceros to brīdi. Var sakot, nāku pie jums ar vienu tādu uzmundrinājumu, iedrošinājumu, ko es jutu, ka vajadzēs jau nepavēlt izveidoju šo kursu maigā disciplīnu un īstenībā, ja grib, tur vēl joprojām var pievienoties, jo visas tieši raides ir ierakstā un, kā saka, buras turēšanas materiāli ir pieejami un lietojami vēl krietnu brīdi. Es domāju, jūs varat uzrakstīt komentāros, kā jūs jūtaties, bet purina arī tīgi var. Vakar man bija, piemēram, tāda situācija, vakar svētdien, es nezinu, kā jūs jūtāties, bet bija tā raudulīgi un tā smagi un nesaprotami, un es pārunāju ar saviem apkārt esošiem līdzīgi domājošiem jūtošiem soulmeitiem, kā ir, es prasīju, tu jūties sad, skumji. Tev ir sadnes, nē, skumji, nē, smagi. Skumjas, tas ir kaut kas cits, es jūtos smagi. Nu, var sakot, enerģijas tādas grūtas ir. Ja mēs mākam būt apzināti par to, un manu, es visu laiku šito zaurēju lietu, kas ar mani ir kopā ilgāk vai tuvāk, vai kā zinu manu teicienu. Ir kaut kāda liela enerģija, viņa nāk, viņa izpaužās, un tad mēs tā uzklājam notikumus virsū. Var sakot, nevis ir otrādāk, piemēram, es sastrīdējos ar partneri, man tur kaut kas darbā nesanāca, un tad es jūtos smagi, bet ir īstenībā otrādāk. Nāk tāda enerģija jaudīga, tāda vai šāda, un mēs uzklājam tos, mēs domājam, nu, kas šitā jūt, un uzreiz ieklāju darbību tajā. Tas tāds īsais. Bet arī es šodien, es daudz staigāju šeit dabā, man ir iespēja to darīt, šo varētu saukt par radošu atvaļinājumu, bet tas nav atvaļinājums, kā jūs redzat, es strādā. Arī tas rullīts, kas bija ielikts, un tā, bet, nu, teiksim tā, turpinu savu diezgan ilgo restartu un arī dalostanīs atklāsmēs ar jums, kas nāk. Tā viena lieta ir tāda, nu, es gribētu šo te paturēt tādai, nu, tiešām jau intīmākai, par intīmo gaisotni tūlīt būs vairāk, kā to var praktiski darīt, bet tiešām tādu to dziļāko skaidrojumu intīmākam lokam, bet īstenībā no mums paģēra, ko es šodien arī tagad biešu. Atpakaļ es izlēmu ar kājām iet uz mājām 10 minūtes, viņš kalnā sauriet enerģijas visapkārt.
mums ir jāatgādina, ka mēs patiesībā esam lielas kosmiskas būtnes, kuru šīta viena daļa no šitos visus notikumus piedzīvo, un mums ir tiksi nākaštie, zini, tie veids, tās ir tāds, es labprāt ar viņām dalos, ja tāds speciāls tāds meditācijas, vai tādas aktivācijas, jums varētu nosaukt, kas mums palīdz ieiet tajā stāvoklī, palīdz atcerēties un plūst caur mums avota enerģijai. Tad neejot par šo dziļāk, es to novēlu katram un tanīs brīžos, kad puriņ šobrīd ļoti, un kā mēs redzam, viss pastiprinās, kas tu vēl saka, pilmēnes, nu, pilmēnes būs saunā, kas saka, nu, ka tāds būs, ka nu tikai, nu, var jau arī jūs nu, skatīsimies, un baigi neviegli, vai ne, bet ja saņemās, un atkal, nu, tas ir tā, ja viss šito apzināti izlaiž cauri, tad ir tā kā gadiem jau sakam vareni, ja, kā es grāmatā rakstīju, arī šo tad pašķirstu, vēl es domāju, šito pierakstīju, jā, tas ir šiem laikiem, jā, tā. Uzticēšanās un galvenais ir uzticēšanās. Viena lieta, kas ir man ļoti personiski šobrīd, varbūt šo vajag kādam ļoti dzirdēt, katram mums ir savi uzdevumi. Vienmēr viss ir individuāli. Man mīlestība ir, teiksim, jā, par to runāt, un piekdien man bija fantastiski individuālā tikšanās online ar vienu meiteni, ar ko mēs ilgi jau tiekamies, un tur bija, tur sanāca ļoti tādas interesantas lietas, ko runājām. Es viņai sākumā teicu, zin, kas tev ir, tev vajag tādu lielu, man liekas, tev lielu tādu apskāvienu. Es tam mums sanāca tāds spontāns, beigās. Un, kad es vaicāju, ko tu vēl gribētu no visu, ko esam izdarījuši pusotras stundas laikā, viņi to vai šito, vai elposim, vai meditēsim kaut ko konkrētu, vai vēl ko izteikties, viņi saka, man vajadzētu kaut kādā veidā apskāvienu, varbūt. Tanī brīdī man atnāca tur tanī. Vienā es tieši šo tiešraidi vadīju no kolēģas draudzenes māsas Mīras sadarbības centra. Viņa bija tur dažas soļas tālākas vecā, vai tad ir minūte laika, un mēs viņu atnāca arī kadrā. Un mēs parunājām trietā pāris minūtes. Tas bija lieliski, un tas ir, kamdēļ es šo stāstu. Šobrīd ir ļoti būtisks komunicēšana ar saviem laikam. Ir katram savādāk. Tie uzdevumi ir. Bet varētu būt, ka tas ir tāds ļoti liels tāds kolektīvs pasākums, kas varētu būt atbalstoši, kas ir man ļoti būtiski. Un atcerieties, bija tāds ļoti īs 11 sekundžu rulīts, kuras teica, mums vairs nav svarīgi kaut ko to mācīties vai šito, bet svarīgi ir mācēt laist cauri to, kas nāk, ja turēt buru. Un tad jā, un to ir vieglāk darīt arī katram savādāk, bet principā ģenerālās vispārīgās līnijās mēs sanākam kopā. Par šo būs konkrēti viena lieta vēl, pagaidiet lūdzu, ja jūs esat tik tālu noklausījušies. Un tā mana vēlējums vai tāda atklāsme, ko gribēju teikt, daudziem ir ļoti šobrīd liels spēks vienkāršībai un ļaušanās. Es skatos arī apkārt Grieķijā, cilvēki arī manā lokā ļoti daudz strādā. Vispār ir ļoti daudz cilvēku, kas domā, ka dzīve notiek tikai tad, un diena ir pavadīta vērtīgi tikai tad, kad tu esi tā ritīgi strādājis un visu kaut ko izdarīs. Protams, katram ir savs uzdevums. Ko palīdz? Astroloģija vajag precīzi. Ja tu šobās, kā es tā nestrādāšu, kā es tā ļaušos? Arī, kur tev ziemeļa dienvidu mezgulis šo to pasaka, ko tu jau esi apguvis un kuros gados dzīves. Varētu jau sākt tā kā iet uz savu dienvidu mezgulu, kuras dažiem ir tā, ziemeļa mezgulis, ziemeļa zvaigzni un saka, a nu, kad davai visu atlaidi un ļaujies. Katram savādāk, citiem ir pretēji. Visu laiku tā kā atpūties un raslabījies un tagad malc. Tātad katram ir individuāli, bet ja kādam šobrīd šis ir aktuāls, es gribu padalīties ar vienu, ja tas ar jums rezonē, varbūt kādam šo vajag izdzirdēt. Ir ļoti būtiski iemācīties šo te nākamo soli, varbūt nedarīt neko.
kas liekas, kas ir nekas, bet kas patiesībā ir ļoti daudz, kas piemēram. Ja būtu tā, ka kāda darbs ir vienkārši būt vadam un laist caur sevi, cauri enerģijas, un tas ir viņa galvenais uzdevums. Nu, es konkretizēšu. Teiksim, kā būtu, ja kādam, kurš šo klausās, ir kur nonāca vada fraktāls, ēkali, plapiebi, tur uz rudeni nāk. Ja nu kāda arhitekts divietas, reidīvietas sveicības, šobrīd ir ļoti svarīgi izdzirdēt štrunc ar visiem tur kaut kādām bilancēm, budžetiem un visu tādu, bet ja kā tas būtu? Es teiktu, ka jūsu galvenais darbs ir laist cauri tās milzīgās jaudas, kas nāk, mīlestību, nu, viss šīs te lietas, jā, stabilitāti, uzticēšanos, ļaušanos, saucamās ar kodu nosaukumu jaunās zemes enerģijas. Un tas ir pats galvenais, primārais, un viss pārējais ir pakārtoti. Es ceru, ka jūs saprotat to. Un tagad tās aktualitātes. Es ļoti jūs gribu uzaicināt un iedrošināt 25. Oktobrī, piekdien, uz 7. Vakarā atnākt uz studiju. Būs Ieva Rapa, cilvēks, ar ko mēs par šo te iepriekš runāto runājamies, dalamies šorīt ar no rīta sazvanījāmies. Ar ko mēs savulaik uzsākām abas kopā, mēs reiki visādus tur gājām visu, un tad, kad viņai, es esmu stāstījis pēc dzemdībām 3 gadus sāpēja muguru, un mēs pa saviem reiki pulciņiem staigādām, vienreiz mums pateica, man bija attiecība krīze, dāda kritīga. Mums ienteica, vajadzētu jogu pamēģināt, un mēs abas aizgājām uz jogu, es nezinādam, kas tas ir, vienkārši domādam, ka no aerobikas vietu tagad varētu ieņemt joga. Mēs tur dabūjām vairāk, ko mēs bijām gribējuši, gaidījušas tajā brīdī. Jā, mēs dabūjām skaidrojumu par visu, par smalkām uzbūvēm un visu, jo mēs nokļuvām pie Dipikas, Dipika Mā, joga skola Dipika tā arī sauc, un ar viņu kopā mūs pēc tam arī skolotāji iedrošināja, ka mēs sāksim pasniegt, un ļoti dabiskā veidā tas aizplūda, ka es strādāju ar pieaugušiem sievietēm, nu, kādu vīriešu, kas atnāca. Un tad pat blakus izdomājām, ka viņi ar bērniem strādās un pusaudžiem, un viņi pēc tam Marijas Endja, Marijas Naumovas studijā vadīja, un daudz ko citu darīja, un mēs arī kopā viens, tad, kad mājas labs vēl nebija populārs, nebija tā, mēs domājām, kur lai ieliek informāciju, lai visu laiku nav jāzvanās un jāsūta rīziņām, kas notiek, būs nodarbība, nebūs attaisījā mājas lapu. Mans brālis, Kaspars Ķekurs, to palīdzēja izveidot, un tās nosaukums bija, mēs domājam, kā nosaukt joga laipā. Var sakot, Ieva ir mans ceļabiedrs, mans, es nevaru teikt alter ego, tā kā otrais es, bet ļoti tuva manas būtības, manas darbības daļa. Daudz kas, kas šeit nāk, jo viņi ir nepublisks cilvēks, nāk ar viņas gādību un ieteicieniem. Es tālāk to palaižu viņas domu šeit kādreiz, jūs to esat tā skaitā par vadu. Un viņa ir šī 25. Oktobra pasākuma, kas ir klubiņa formā, centrālais viesis. Kas ir klubiņa formāts? Cikot Ieva dara ļoti daudz, ko šobrīd viņa varbūt tā aktīvi nepasniedz, bet viņa ir, es viņu saucu pati par matadžīvu kādreiz. Matadžī, ko tu man ieteiktu tajā vai tajā situācijā? Viņa strādā tā, kā skolotājiem ir jāstrādā. Dzīvo savu, kā lai saka, savu sievietes dzīvi ar ģimeni, ar māju, saimniecību, bērna mācībām, vecākiem un visādām lietām. Un tad ir laikā periodiski kādu apmāca tādā interesantā veidā, tā kā ir savu laiku mācīta viņa. Un kad mēs domājām, es teicu, ka es gribētu, ka tu esi mans viesis, jo man ir tagad dabiskā veidā izveidojies tāds formāts, ko sauc klubiņš. Tas sākās ar manu monu izrādi, precīzāk mēs ar manu otru tuvu ceļabiedri šī brīžiņam. Ar viņas neesmu tik ilgi kā ar Ievu, ar Astru Kalniņu izveidojām pirmo pasākumu. Es teicu, šobrīd svarīgi tikties laika biedriem. Tas bija
un bija konkrēta tēma un kopā sanākšana, un tad bija man nosacītā mono izrāde, bet nu ar daudziem instrumentāliem visādiem aspektiem, un tālāk bija, kad tā izvērtās arī pa parunāšanu ros. Un tad bija, protams, brīnišķīgais vara vētras pasākums, tas ir tāda žanra saplūsme. Un arī šajā piekdienas vakarā būs, nu man vienmēr patīk no visām daļām kopā, būs praktiskā lieta, kas ir. Nosākumā būs gonga sesija, tas ir Ievas otrs liels instruments, tas ir viņas instruments tāds. Viņa ar gongu strādā kā neviens. Gongs viņai ir arī orākuls, kurš pasaka, kas ar cilvēku vai kas ar grupu notiek, vai viņa redz, ja viņā kādreiz, nu, piemēram, nu, tur ir īpaši veids, kādā viņa vada, nepubliskā veidā gongu sesijas, un tad viņa redz, kur iestrēgst enerģiju, kā tā, un viņa laiž sev sevi, un tad, jā, cilvēks, kuram Ja šobrīd ir ļoti tā, jā, kā saka, jābūt ļoti informētam par to, kas notiek grupu nodarbībās, es neiešu detalizētāk, ja, bet par tādām visādām triki enerģijām, kas ir visapkārt un kas no vadītāja prasa zināšanu un pārzināšanu, ko viņš tām enerģijām dara, kas ir grupā un kā tas viss notiek, jā, un tā, lai tas būtu... lai tas neradītu tālākas problēmas, ja sanācējos un arī pašā tamī, kas vada, jā, nu, atbildība, karmisko un tā tālāk. Tad zināt, kas notiek grupā, zināt, lai neviens neko nepieķer, lai visiem plūst harmoniski enerģijas un lai nav nekādi nepatīkamie pēcefekti. Otrs, kas ir, un tas ir pats galvenais, no tā mēs sākām. Tie, kas ir nākuši uz nodarbībām, tie, kas zina dažādas manas... īpašos stāstus par mācībām. Ieva ir mācīties, tas ir teikts par mazu, viņai zināšanas ir nodēls ļoti īpašs cilvēks, Guruģī. Guruģī ir godājums tāds apzīmējums. Kad es par viņu pirmo reizi uzzināju, tur jūs afišā varat redzēt šo bildi. Oficiāli Guruģī bija kaut kāda 130 gadi jau pēc pasas, bet visi, kas bija tajā miestā, kā stāstīja, tad visi viņi jau tādu atcerējās. Tas ir, nu, netālu no Rišikēšu Nīlu, pie viņa ašramiņā ir pavadījis ļoti daudz laika, ir dažādi īpaši atgadījumi bijuši, kā viņi man stāstīja, piemēram, viens bija tāds, es nezinu, cik es esmu tagad jau ilgi, bet, nu, es izstāstīju šo stāstu. Jo manai auditorijai, nu kā mums taču ir kafija ar baibu formāts kādreiz bijis, un gan jau kā man daudz ir teikuši, ļoti labi, ka tu gari stāsti tava anestizējušā balsta, tad lai iet. Pat sakot, vienā no braucieniem pie skolotāja uz ašram, un ašram viņš arī ir tāds, ka nu nevis turisti, nu tur tur nav daudz apmeklētāji, tur pat var nebūt neviens. Un tur kā atbrauc, nu ašram viņā ir. Viņa ar savu ģimeni aizbrauca un mani krustpēdu, kurš bija tikko bijis slims, paklausīties zvanu skaļas, īpašais stāsts 7 vakarā. Tur tātad viņas dzīves piedras vienā istabā ar puiku guļu un viņa otrā. Un viņai lielākās šausmas ir, ka tikai ja bērnu kaut kas nav, viņš ir tikko izveseļojies atvest uz klimatu mājiņu, viņam arī ļoti patīk un tā. Un viņa tagad guļ, un viņa jūt, ka tur blakus puikam nav labi, ka tur vēmšanas un viss un tā, un viņa saka, nu kaut kāds milzīgs spēks man liek palikt uz vietas. Un neko nesteikties palīgā. Un viņa saka, un viņa jūt, un viņa tur vēmi, un tur kaut kāda šausmas notiek, un viss, un tā viņas dzīves lielākā štele. Bērns. Nu, toreiz. Tagad arī, tagad citādāk, bet toreiz viņa kā saka, lielākās bailes, lielākie uztraukumi. Un viņa saka, nē. Un tanī pat laikā ir kaut kāds mistisks spēks, kas man saka, necelies augšā paliec. Un tad viņa laikam kaut kā šitā visu nakti nomocīsies, šaubās, gribēšanā iet palīdzēt, vai visu laikam acīm redzot iemigus uz rīta, un tagad nāk dzīves, no rīta atverās durvis, spilta gaisma, abi divi stāv, viņa prasa, nu kā jūs tur, kas ir bijis, abi prasa.
tas nekas nav bijis, izrādās. Kā Ieva saprata, viņas skolotājs viņai bija uzradījis maiju ilūziju, kuru vajadzēja saprast, kuru vajadzēja izturēt, tādā veidā, kādā viņa izturēja. Tas ir viens no ļoti daudziem stāstiem. Tātad šis ir tāds tīzeris, es pārnesu tālāk šo informāciju un aicinājumu. Mūsu lūgums ir tiešām pieregistrēties tādī Cognito forums, kas ir, lai mēs redzam, cik daudz ir un cik vietas sagatavot pēc tam tai gonga sesijai. Un arī kā, cik daudz ienast sagādāt, jo mums tomēr ir piektais stāvs, jo būs arī neliela pasēdēšana sarunas no sirds uz sirdi. Un, jā, tas ir pa sarežģīti, kā tagad man stāsts, tagad es tādu laiku vajagot tā klikšķi sasniegt. Nu, lūdzu, ierakstiet komentārā būšu, un es jūs piefiksēšu, un mūsu telpā ir tāda, mēs turam šādas vibrācijas, ka vīrs un vārcējs saka, ka es būšu, tad es esmu. Bet, nu, tā ir, nu, teiksim, pieteikšanās vai arī šādā gadījumā atteikšanās, ja jums kaut kas mainās, ir līdz iepriekšējās dienas vakaram. Jo mūsu šī klubiņa viesi un nosaukumu mēs izvēlējāmies skolotājs, kas palīdz atvērt tavu skaņu vai skanējumu. Ideja ir tāda, ka mums katram ir kaut kādi īpašie skolotāji. Mācīšanās sākās tad, kad tu pats saproti, ka notiek mācīšanās. Tātad daudz formātu pasākumus ar vienojošu nosaukumu. Klubiņa formāts, jā, pēc tam pakomunicēšana un ideja sirsnīgi kopā būšana. Tie, kas bija uz vari vētru, tikšanos zin, ka tas nebija koncerts tikai. Arī varis pats teica, kaut kas dievīgs tas bija. Tie, kas bija uz iepriekšējiem maniem diviem nosauktajiem pasākumiem, es domāju, arī jūt kaut ko un turpināsim uzturēt jaudu. Turpināsim, lai brīnišķīgā vieta studija darbojās, turpināsim turēt būru katrs pats un kopā nu tādā nevienādā, bet līdzīgā vibrācijā un būsim tā stabilā as apkārt valdošajā trauksmē, bieži vien haosā. Mums jau pašas arī pūrīnā atradīsim, kur ir mūsu asa, tad, jā, kā jūs minēja, es tajā varu būt nodarīta, tad uzzināju. Jā! Bučiņas, milagi, tātā!